nu, pat olimpiskās spēlēs es spēju pacelt gandrīz 225 kg. Un es nespēju pacelt 120 kg baļķi, jo vienkārši es nemāku celt. Viņš man parādīja vingrinājumu un bija dusmīgs, jo beigās es viņu apspēlēju tajā vingrinājumā un pacēlu 175 kg baļķi tajā dienā, kur visi nespēja pacelt. Vīri kā ozole! Svētdien, 8. vakarā, kanālā RTV! Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holdinga.